No šodienas Rucavā un Kazdangā slēgtas pasta pakalpojumu sniegšanas vietas. Valsts akciju sabiedrībā Latvijas pasts par galveno iemeslu min nepietiekamo klientu skaitu. Dažviet vien pāris cilvēku dienā. Turpmāk iedzīvotājs apkalpos pastnieks pēc pieprasījuma. Vietējie cilvēki ir neapmierināti ar šo lēmumu, jo viņuprāt pasta pakalpojumi būs mazāk pieejami, it īpaši senioriem attālās lauku viencētās pierobežā. Turpinā Anna Audera no TV Kurzeme. Pasta pakalpojuma reorganizācija Rucavā un Kazdangā notikusi jau iepriekš. Rucavā 2022. Gada novembrī iedzīvotāji jau protestēja pret pasta nodaļas slēgšanu, taču Latvijas pasts to neņēma vērā un pārgāja uz darba laiku 1 stundu dienā pagasta pārvaldes ēkā. Toties Kazdangā šāda pati situācija norisinājās jau 2016. Gada rudenī. No šodien šīs vietas slēgtas pavisam. Es jau diezgan bieži izmantoju. Es gāju žurnālus pirku. Sūtīju arī vēstules, markas gāju pirku un mazdēliem apsveikumu kartiņas. Tagad kādu brīdi neesi izmantojis vairāk kā 2 mēneši, bet nu, vieglāk bija, kad sūtīja paciņas un vēstules. Tagad ir jābrauc laikā, cik saprot, būs tuvākais nīca. Oi, mēs daudz, jo mēs sūtām visādus pampērs bērniem, nu visu kaut ko iedzīvēju. Es nekad te negāju, es braucu uz nīcas pastu vienalga. Lielākā problēma slēpjas tur, ka līdz ar pārmaiņām seniori zaudējot socializēšanās vietu. Nu kā var būt ieguvumi iedzīvotājiem, ja kaut ko viņiem atņem kādu no pakalpojumiem? Nu tur nav nekādi ieguvumi. Ja? Varbūt ieguvumi ir tādi, kad pasts ir piešķīris mūsu pasniedzēju jaunu transporta līdzekli. Sarežģījumi varētu būt tieši vecākā gadagājuma cilvēkiem, jo mēs dzīvojam īstenībā it kā mobilā laikmetā, bet ņemot vērā šo lauku teritoriju, kad ne visiem cilvēkiem ir mobilie telefoni, ka viņi var sazvanīt. Savukārt Kazdangas pagasta pārvaldes vadītājs par pasta pakalpojumu izmaiņām nesot pārsteigts un uztver to kā loģisku iznākumu. Arī sūdzības no iedzīvotājiem nesot saņemts, jo viņi iepriekš esot brīdināti par izmaiņām. Ir jau žēl tiem vietējiem cilvēkiem, nu ne viņi vienmēr varēja tai stundiņā notrāpīt, un tad viņiem bija vieglāk varbūt aizbraukt uz aizput nekā trāpīt pie mums. Un tad tie cilvēki, nu apmeklējums jau maz, es arī saprotu pastu. Rucavā dienā pasta pakalpojumu vietu apmeklēja 1 līdz 2 cilvēki, Kazdangā aptuveni 3. Ja šajā stundā klienti netiek, nenovērtē šo pakalpojumu, tad tajā gadījumā mēs izējam uz to, ka attiecīgi piebraucam pie klienta dzīves vietā. Un, ja godīgi ir tā, ka arī tādā reģionā ir grūti tiem cilvēkiem tikt uz to centru, un tas ir tas tāds, es teiktu, pat VIP apkalpošana, kad pasniegs piebrauc viņa sētā, izsniedz tas, kas viņam ir vajadzīgs, nu, tāpat kā kurjers. Latvijas pasts norāda, ka jaunajā modelī joprojām būšot pieejams tāds pats pakalpojumu klāsts, kādu var saņemt pasta nodaļā un bez papildus komisijas maksas, kā arī uz Kazdangu un Rucavu plāno nosūtīt jaunas pasta mašīnas, lai darbu veiktu operatīvāk. Šāda pasta pakalpojuma modeļa maiņa notiekot visā Latvijā. Nākamās vietas Kurzemē, kur plānots reorganizēt pasta nodaļu darbu, būšot Vērgali un Rude. Anna Audera, Justs Kurvins, TV Kurzeme.